Os cadeiros. Também? Não, Thiago. Vai tas uztraukums, ziniet, bet izmantojot izdevības, arī nodot sveicienu mammai, tētim, māsai, brālim, visiem pārējiem saviem medeniekiem un jaunajiem sunītiem, visiem sveicienu. Redzot arī turpmāk šo video, zināšu, pie kā man jāpiestrādā, kas man tieši ir jāuzlabo gan savā runā, gan varbūt savā darbībā. Traki, bet ko daram? Daram.